Man viss daudz bērnu un kas tas visi klienuši. Bet sievas māka vēl. Mani māk māk mani. Ai, cik man slikt? Nu, bet nedēļ. Ai, cik man slikt? Nu, paņem ir tur vēl govi. Viņš paņem arī labāk pēc nedēļas. Vai, cik man slikt? Vai, cik man slikt? Viņš arī paņem ir arī kazas. Viņš paņem arī kazas. Pēc nedēļas. Vai, cik man slikt? Vai, cik man slikt? Un tos visus, kur Smoking.